Degradēta vide ar izsistiem logiem, pamestām telpām un aizaugušu pagalmu. Tā ir bijušās vairumtirdzniecības bāzes teritorija Balvanovada Kūbulos, kuram uzņēmīgā Rozīšu ģimene atkal dod iespēju dzīvot, tikai šoreiz pavisam citādākā veidolā. No jūs tikāt pamanātī, līkērtī jūs mums, zvaigžu gaismā mums atī. Mums ir doma šo vietu atdzīvināt un uztaisīt par lielāko izklēts un atpūtas parku Latgalē. Ambiciozi mērķi, jā, zinam, bet līdz 2030. Gadam šeit būs vieta, kur gan atnāk, gan atpūsties, gan lieliem, gan maziem. Un centīsimies nodrošināt ļoti daudz pakalpojumus vienu vietu, lai nav jāmeklē. Var pagulēt, var paēst, var padzert, var paspēlēt. Tāds ir mums tas mērķis. Iepriekšējiem padomju laikos bija patērētāju biedrības noliktavas. Respektīvi, agrāk tik gāja galeram dzelzceļš, turēs sētas, un ar vagoniem, ar vilcieniem veda visas tā kā vairumtirdzniecības bāze. Loģistikas centrs, mūsdienu. Mūsdienu loģistikas centrs. Atveda ar vagoniem un tālāk jau par rajoniem ar mašīnām brauca šeit uz veikaliem vadāja. Tur ir pagrabi, tur bija kāposti, kartupeļi. Tur bija alkohols tajā bāzē. Tad, kad mēs iegādājāmies šo teritoriju, šeit bija pilnīgi viss aizaudzis. Logi izsisti, radiatori nozagti, ēkas sagruvušas. Mēs pašu spēkiem maksimāli, ko mēs varam laika gaitā, esam jau logus ielikuši, apkuri ievilkuši, visas komunikācijas esam ievilkuši. Nu, tā, lai cilvēcīgi pašiem šeit uzturēties un mazināt to degradēšo vidi Kūbulos. Rozīši stāsta, ka īpašums sākotnēji iegādāts ar pavisam citu mērķi, izmantot esošās noliktavas kartupeļu uzglabāšanai sulu cehu izveidei. Taču laikam ejot sapratuši, kas Balvu novadam būtu aktuālāks un soli pa solim sāk ciet, uzstādītā mērķa virzienā. Un par cik teritorija liela, telpas brīvas, tad domājam kaut ko arī priekš dvēseles, priekš sirds izdomāt. Tad tapa lāzertaks pagājušajā gadā, šogad jau ir papildus burgeri. Burgeri vispār tapa, nu, pilnīgi tas tāds spontāni, kā liekam visas idejas. Mēs bijām veikalā un viens bija meitenes no laukiem atbraukušas, kuras sūdzējās par to, ka Balvos nevar nopirkt burgerus, tikai hotdogi. Un tad man nes kāpēc radās ideja, ka burgeri, tātad vai kaut ko ar burgeriem. Tā arī aizsācies skladu burgeru stāsts, kurā galvenais akcents tiek likts uz ēdiena kvalitāti. Mēs strādājam tikai no svaigiem produktiem, ne no sasaldētajiem. Un 80% burgers sastāv no vietējiem ražotājiem produktiem. Jā, mums tas ir mūsu mērķis – atbalstīt vietējos ražotājus, iepirkt no viņiem produkciju un likt iekšā visu no visu, kas nāk no Latgales. Līdz ar burgeriem piedāvājumā ir arī beļģu vafeles un pašu spiest ābolsula, kā arī citas iecienītas uzkodiņas. Kā uzsver Rozīši, burgernīca ir mobila un allaž atvērta sadarbībai. Darba dienās mēs esam Balvos, Bērspils iela 1B stāvam. Brīvdienās, tā kā mums ir izbraukuma busiņš, mēs vairāk brīvdienās cenšamies dot priekšroku izbraukumā ēdināšanai. Mēs esam tur, kur ir ballītes, kur ir cilvēki, kur ir plūsma, burziņš. Tādā ziņā mums ir privilēģija. Mēs piebraucam un mēs sākam strādāt. Nu, tik cik vajag elektrības pieslēgumu. Taču līdz ar burgernīcas aktivitātēm Rozīši nepārtraukti strādā arī pie teritorijas labiekārtošanas un pakalpojumu klāsta paplašināšanas. Salīdzinoši augstā līmenī mēs esam izbūvējuši pirmo stāvu, uztaisījuši ražotni, gan sulu cehu, un tagad ražotni taisam priekš ēdināšanas. Viss pirmais stāvs mums būs ēdināšanai. Kas attiecās uz ēku, tad nākotnes plāns ir otrais stāvs visu izbūvēt. Lai sētas tieši iet jaunais Greenways. Gaidīsim tu velo turistus. Šeit varēs arī izīrēt riteņus. Grūtākais jau iesākt, ja par iesākšanu biznesu, tas ir reāli, protams, finansējums. Jā. Tāpēc, ka tu esi jauns uzņēmums, jauns projekts, tev pat tie paši inkubatori mums arī sākumā nenotiks vienkārši. Kamēr tu neesi sācis strādāt, pierādīt, parādīt, ka tu tiešām strādā un ka tiešām dari, tad jā, tad jau pa mazam sāk jau arī aizvērt. Bet pirmais, piemēram, ja kāds no nulles grib uzsākt, viņam nav finansējums, naudas apgrozāmo līdzekli, tas ir nenormāli grūti. Tā ir skeptiski, jā, un uz mums ļoti skeptiski skatījās, un cik mēs daudz esam prasījuši palīdzības. Vienīgais Balvu novads mūsu
tiešām, tiešām atbalstīja. Gan informatīvi, gan finansiāli, par ko viņam ir liels, liels paldies, jo Balvu Nots šobrīd ir par visiem uzņēmējiem tur rūpi. Tas arī bijis viens no iemesliem, kādēļ pēc 20 gadiem Rīgā Dzinters lēmis par atgriešanos Balvos. Man jau bija pirmā saskarsme ar Balvu tūrismu informācijas centru, un es jau vīram saku, jums tiešām esat šeit tik atvērti un tik draudzīgi, un uzreiz saka čau, nepaspēj iet jau pa durvīm, jo tev sniedz palīdzības roku, un Rīgā tā nav. Un ja kur pagriezies, tev visur ir atbalsts. Arī šodien mums ir tehniskas ķibeles saistībā ar koncertu. Viss viens zvans un puss pagasts jau ir gatavs mums palīdzēt, nu, šausmīgi atsaucīgi un draudzīgi iedzīvotāji, kas man, pēkš manis, tas ir, jā, pārsteigums. Tādēļ ar savu neizsīkstošo enerģiju, ideju bagātību un uzņēmību, klāt pievienojot novada vadības un pagasta iedzīvotāju atbalstu, Rozīši tic, ka līdz 2030. Gadam te patiešām būs sakārtota vide. Mēs laikam vēlētos, lai mums notic, ka mēs esam nopietni uzņēmēji, nav tā, kad vasaru atver un ziemu aizver. Mums ir plānā strādāt visu cauru gadu. Mēs esam atvērti ar ieteikumiem un kritikai. Mums nav mērķis kādu pievilkt, jo šis uzņēmums, konkrēti burgernīca, tāpa nevis, lai nopelnītu naudu, bet lai radītu cilvēkiem prieku. Ēdot, baudot garšīgu ēdienu. Tad, kad cilvēks ir paēdz, viņš ir laimīgs. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.